Es līdz pirmo reizi pamēģināšu būt sapulcē online, nevis tiešajā. Man kolēģi atsūtīja e-pastu, un man laikam ir šeit jānoklikšķina, lai pievienotos. Jā, izsaka, ka es tagad esmu redzama. Un laikam es vēl neesmu iekšā čatā, man jānospiež poga join now. O, čau! Čau! Čau, Sintī! Čau, ir tā lieta, Sintī grib mazliet vairāk saprast, kā optimizēt ikdienu strādājot no mājām, tagad, kad mēs visi esam spiest to darīt. Un vairs pēdējās dienas to ir vairāk praktizējis. Okay, tad kas ir tas sākums, nu, kas ir tas primārais, kas man ir jāzina, kaut kādas svarīgākās lietas? Tev jāzina, ka numur viens Google Hangouts pieejams visiem. Un tas darbojas webā. Tātad tev nav kas jālādē, jāinstalē. Tu izmanto to, kas internetā jau ir. Man kaut kāds pogas apakšā parādījās. Es pieņemu, ka tas ir mikrofons, ja, lai izslēgtu mikrofonu. Jā, mikrofonu izslēgt var būt liederīgi. Pirmkārt, ja tev paralēli fonā notiek kaut kas, ko tu negribi translēt citiem. Pagaidām, kad mēs esam trīs, tas nav tik kritiski, bet mītiņos, kur mēs esam bijuši 10+ cilvēki, ja tu neizslēdz mikrofonu, tas ļoti kaitina un kaitē sarunai, ja tu tajā brīdī raksti uz datoru vai tev fonā kaut kas notiek. Tur ir arī opcija izslēgt kameru, jā? Jā, Piemēram. okay. Šobrīd mēs viens otru redzam, bet tikpat labi, ja tu izslēdz kameru, tu joprojām piedalies sarunā, bet mēs redzam tikai tavu profilu bildi. Un tas var arī ietaupīt interneta veiktspēju. Un kā ir, piemēram, ja es gribu jums kaut kādu failu tagad nosūtīt, arī to var šeit izdarīt? Jā, tad pievērš uzmanību, kadra augšējā pusē ir divas iespējas. Viena iespēja tur redzēt mūsu sarunas dalībniekus, un otra iespēja ir chat, kurā es varu kaut ko paralēli ierakstīt, ko jūs redzēsiet, un es varu arī ierakstīt kādu internetu saiti, ko es gribu, lai jūs atvērat un apskatiet. Un piemēram, nu, man ir situācija, ka man ir jārāda prezentācija jums visiem. Tas arī šeit ir iespējams. Kadra apakšpusē, labajā pusē ir tāda poga prezentu nav. Un Redzu. tad tu vari rādīt to, kas ir uz tavu datoru. Mēs redzēsim savu datoru vai nu pilnībā, vai kādu viņu logu, kā rādīt. Tā, es gribu visu Okay. savu ekrānu nošērot ar jums. Vai varbūt negribu, nezinu. Un tagad jūs redzat jau visu, kas man ir tā kā uz datora? Izstāstiet, Piemēram, kur kur es viss ir. tagad esmu? Man ir tādas shady mājaslapas atvērtas. Oh, tu pirksi jaunu pulkani. Labi. Es par to domāju. Ok, un tad vienkārši, ja es Okay. vairs negribu jums rādīt visu savu privāto informāciju, tad es nospiešu to pogu, ja? Un Jā. viss. Ok, forši, viegli. Tad tāds īsumā izskatās Google Hangouts. Es ceru, ka tas palīdzēja. Un vienmēr var izmantot arī Microsoft Teams vai Zoom.